Re, viss ēters ir te! Baltkrievijas prezidents Aleksandrs Lukašenko apbalvojis vairāk nekā 300 iekšlietu ministrijas darbinieks ar medaļām par nevainojumu dienestu. Rīkojums parakstīts dažas dienas pēc tam, kad drošības spēki nežēlīgi apspieda protestus, kam sekoja plašas demonstrācijas pieprasot saukt pie atbildības vainīgos, kas piekāva un aizturēja protestētājus. Izmeklēšanas izolatoros joprojām ir vairāk nekā 100 cilvēku, kurus aizturēja pēc vēlēšanām. Un no Minskas plašāka mūsu filmēšanas grupa Judita Čunga. Un Aigars Kovaļevskis. Izmeklēšanas izolators numur 1 Minskā, Volodarskīlā. Pēdējās dienās te ir skaļi. Arī vakar vakarā tūkstošiem cilvēku sapulcējās, prasot atbrīvot aizturētos demonstrantus un policijas līdzekļus. Protestētājs sauc Sergej, Sergej. Ir ziņas, ka šajā izolatorā ieslodzīts visticamāk Sergejs Tihanovskis, opozīcijas līderis Svetlanas Tihanovskas vīrs. Protestētāji nolēmuši doties arī uz otru izolatoru. Gājiens virzās uz vairākus kilometrus attālo Okrestinu. Pusceļā meitiņu aptur vīrietis, kas atnesis ziņu no brīvprātīgajiem, kur dežūrē pie izolatora. Cilvēki iznāk no Krestinas izolatora sasisti un salausti. Jūs domājat, tur iet? Ko jūs tur darīsiet? Tur ir mediķi. Jūs varat traucēt brīvprātīgajiem mediķiem strādāt. Tur nav nekāda droša attāluma šādam pūlim. Pūlis nolem doties tālāk, taču drīz priekšā nostājas cilvēku ķēde. Aktīvisti ir nonākuši līdz šejienai, o Krestine, tur tālāk ir ieslodzījuma vieta, kur tiek turēti aizturētie demonstranti. Šobrīd šeit ir nostājušies brīvprātīgie, kuri nelaiž iekšā šos cilvēkus, pamatojot ar to, ka aizturētajiem draud briesmas. Tur ieradās ļoti daudz omaniešu. Tas ir militārs objekts. Šausas tiem, kas ieslodzīti un uz mums. Mēs redzējām, kā atbrauc omon. Tur stāv mācītāji un mediķi, stāv un raud. Lūdzu apturiet šos cilvēkus. Okrestinas izolators slīkst tumsā, lai gan visās citās dienās logi bijuši gaiši. Pēc prezidenta vēlēšanām OMON un milicija brutāli izklīdināja demonstrantus un aptuveni 6700 cilvēku Lukašenko kritiķu aizturēja. Šeit nonāca daudzi. Kopš 9. augustā es 3 dienas pavadīju Okrestinas izolatorā. Aizturēja par neko, sita, sēdējām kamerā. Vecākiem neteica, kur mēs esam un kas ar mums notiek. Es tur pavadīju 3 dienas. Pēc tam mani aizveda uz izolatoru Slūdskā. Šī ir brīvprātīgo nometne, kas ir izveidota Okrestinas izolatora tūmā. Šeit tiek sniegta advokātu palīdzība, medicīniskā palīdzība, un šeit tos cilvēkus, kurus izved ārā no ieslodzījuma vietas, te pabaro, šeit ir ierīkota improvizēta virtuve. Palīdzības punktu tiem, kurus izlaiž no izolatora, brīvprātīgie izveidoja pirms nepilnas nedēļas. Я нахожусь здесь трое суток последних. Я не уезжала. При мне отпустили порядка 60 человек. Te esmu jau trešo dienakti, neizejot no nometnes, un šajā laikā atbrīvoja aptuveni 60 cilvēkus. Mūsu brīvprātīgie dežūrē pie durvīm, kad cilvēks iznāk, viņu uzreiz sagaida. Vispirms viņa apskata ārsts, kādas ir traumas. Te strādā brīvprātīgie, psihologi un juristi. Ja nevajag vest uz slimnīcu, sniedz palīdzību. Manas dežūras laikā nebija cilvēka smagā stāvoklī. Bija ar zilumiem, sasitumiem, bija jauna meitene ar kājas lūzumu. Bija cilvēki ar hematomām, sasistiem ceļgaliem. Pri mne bija viena dievčka, malodinka, ar perelomam nogi. Bija cilvēki ar hematomām, viņiem pabiti kolēni. Brīvprātīgie parkā dežūrē visu diennakti ar pārtiku, ūdeni un citu nepieciešamo palīdz iedzīvotāji un atbalstītāji. Mēs nekad nezinājām, kad atkrojas dveri un vīdīt cilvēku.
Мы всегда готовы к тому, что он выйдет. Mēs nekad nezinām, kad atvērsies izolatora durvis un kādu izlaidīs. Mēs esam gatavi, kad brīvotais var iznākt jebkurā brīdī, un mēs viņam palīdzēsim. Pagājušajā naktī izlaida 12 aizturētos, un no Žodzinas pilsētas atveda 24. Viņi tur izciet sodu, lai gan ir Mīnskas iedzīvotāji. Vakar no Žodzinas atbrauca automašīna ar 24 cilvēkiem, kurus visus vakar ap 2-3 naktī atbrīvoja. Lielākā daļa aizturēto esot jau atbrīvoti, taču cik vēl palikuši ieslodzījuma vietās, precīzu datu nav. Judita Čunka, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija.